Čau! Esiet sveicināti Parbmx Game of Bike pirmajā sērijā. Šodien mēs izlozējām, kurš pret kuru spēlēs. Tiem, kas nezin, kas ir Game of Bike, spēles noteikti ir ļoti vienkārši. Viens uzstājas triku, otrs triku atkārto. Tas, kurš triku neuzstājas, dabū burtu, kurš pirmais savāds bike, ir zaudētājs. Katram trikam ir viens mēģinājums un atkārtošanai būs divi mēģinājumi. Tas, kurš spēle uzvar, tiek nākamajā raundā un tādējādi tiek līdz finālam. Man savs Rolands Gurškovs, man patīk braukt BMX. Gribas pārbaudīt savus spēkus pret jaunajiem. Es visu redzu. Divi. Man savs Jāris Bauski. Tekās, ka būtu foršs uzspēlēt ar citiem džekiem. Katrs čoks zipā baigi labi un te jau redzēs. Viens. Paldies. Valters Rokjāns. Tu mīļākais triks? Hard 36. 3. Rendijs Bērziņš. Nu, 50-50. Kad tikšu tālāk. Laba atmosfēra. Tu visu vēlēties? 5. Labdien, man cels Valērijs. Es esmu no Rīgas. Šeit atbraucu uzvarēt. Es izvilku cipari 8. Čau, man savs Kristiāns, man jālozē. Tā. Davai nē, kreiso roku man. Es ar to bārspinu griežu. Kurš tev veiksmīgāk būs? Nu, tas ir 6 vai 9, pasak tu man. 6. 6. Ok. Jā, pak, ja es pacelšu. Man savs Rihards, es tūlīt izvilkšu numuriņu. 4. Līdzīt spēlēts pret dāvu līdzīt, kā tur tā? Oh! Kāds sakars! Es pret dāvu līdzīt. Big Gangster Vita, what's up? Piektais. Tu spēlē pret Randy Bērziņu. Ah, Randy. Nu, karoči, es domāju, ka būs viegli. Jā. Čau visiem, kas visi. Arī jums Marīts. Un numuriņš būs otrais. Otrais numuriņš. Šitais ir otrais, jā? Jā. Mančiņš, jā. Sveiki, mani sauc Kārlis, a.k.a. Leitis. Welcome numuriņ, number one. Spēlēs pret Jāni Bausk. Jāni Bausk, I'm coming for you, man. Tev iznīcināšu. Visi jau zina, ka Kārlis Leitis to vinnēs. Tiekamies šeit. Jo, man sauc acis, mans laimīgais cipars ir 7. Sveiki, es esmu grupi Jānis Solists Mārtiņš. Es biju Marokā, tur bija jautri un silti. Es spēlēju ne pret vienu, es jau esmu praktiski uzvarējis. Jā, Mārtiņa, pretnieks tiks noskaidrots. Man sauc Krišs Skaņoks un mēs līdz uzzināsim, kurš man ir jāuzvar pirmais. 7. Acis. Jau, te Erno. Tālēj bingo. Trojka crew, what's up? Es arī piedalīšos šajā spēlē, un es spēlēšu pret Mārtiņu Plāteru. Tiekās spotā.